labi dokumenti, lai persona sauktu pie krimināla atbildības, pēc krimināla procesa ir divi. Viens ir lēmums par saukšanu pie krimināla atbildības. Attiecībā par manu aizstāmā Romānu Raimeru, šajā lēmumā ir kļūdaini norādīts citas personas kods. Tas būtu, ka, piemēram, jūs braucat uz ārzemēm un piestādat pasi ar manu kodu. Un līdz ar to šis dokuments, tā kā krimināla procesa likuma 405. Pants paredz, ka jābūt norādītam pareizam personas kodam, tad šis dokuments, kurā ir norādīts nepareizs personas kods, ir nederīgs. Nederīgs. Tāpat kā pase būtu nederīga, kurā būtu nepareizs personas kods. Līdz ar to, viņš, ja šis dokuments ir nederīgs, tad viņš nav saukts uz šo brīdi pie krimināla atbildības. Bet prokurors gribēja iziet no situācijas, jo viņam vienkārši nav izejas. Tādēļ, ka ja tagad būtu jāpieņem jauns lēmums par saukšanu pie krimināla atbildības, to nevar darīt tiesa, bet prokuratūra. Tad lieta būtu jāsūta atpakaļ prokuratūrai, būtu jāpieņem ar pareizu kodu šis lēmums, un pēc tam vēl ir apsūdzētā nopratināšana obligāti. Ja? To, lai prokuratūra izietu no situācijas, viņi vienkārši ļoti nepareizi, juridiski, nekvalitatīvi un aplami norādīja, ka tas neesot nekas. Tas neesot nekas, prokurors teica, jo lūk viņu pazīstot, ka tā ir tā pati persona. Bet tiesa arī tagad nostādīja. Nu, es tāds, pagaidz tālāk nostādu par tiesu, kur es tālāk pateikšu. Tātad tas ir vienkārši ārkārtīgi nekvalitatīvs prokurora izteikums. Es negribu nevienu apvainot, korekti runa, mums jābūt visiem korektiem. Un tas ir aplams prokurora izteikums. Nevar būt tādēļ, ka personai ir, tad šis dokuments ir jālabo. Bet to arī prokurors nepiedāvāja labot šo dokumentu. Tātad viņš nav, Romāns Raimers, nav saukts pie krimināla atbildības. Pie krimināla atbildības ir saukta persona ar šādu kodu, kas ir norādīta šajā lēmumā. Un iespējams, ka tāda persona dabā pastāv, kurai ir tieši šāds kods. Tālāk. Attiecībā par lēmumu par otru dokumentu procesuālo, seko lēmums par nodošanu tiesai. Lēmums par nodošanu tiesai, viens eksemplārs tiek nosūtīts tiesai ar visu lietu, otrs tiek nosūtīts apsūdzētajam, tad, kad jau lieta tiek nosūtīta uz tiesu. Apsūdzētā eksemplārā, šeit viņš ir, tātad nav, nekur norādīts pēc kāda panta. Nekur, nekur. Ir aprakstīts darbības, ir aprakstīts civilprasības un tā tālāk, un nav norādīts pants. Prokurors to pilnīgi ignorē. Tiesa to pilnīgi ignorē. Tagad es pārtraukumā nokopēšu eksemplāru, kas ir izsniegts manam aizstāvamajam, un pievienošu to lietas materiālam caur kancelēju, ja? Ka tas ir Romāna Raimera eksemplārs, ka viņš ir saņēmis šādu eksemplāru, bez panta. Gatsim redzot, tiesē bez panta. Var, nezinu, bet arī, ja tiesē būtu cits, tad tiesa nedrīkst nevērst tam uzmanību, ka viņam ir izsniegts, jo apsūdzētam ir tiesības zināt, pēc kāda panta viņš ir nodots tiesai. Bet kā es tagad tiek atņemts viņu. Es vērtēju, kā nepareizu, pilnīgi nepareizu tiesas attieksmi, jo tiesa nevērsa uz šiem faktiem nekādu uzmanību. Tātad es nevienu negribu raksturot, gan ne par kvalifikāciju, tāpēc jau es teicu, ka es uzsveru, ka mana kvalifikācija ir ļoti augsta, jo man ir 40 gadi nostrādāt, un es esmu pieredzējis visādas situācijas. Es neizteikšos par tiesnešu kvalifikāciju, vērtējiet paši, ja tiesa uz to nereaģē. Bet rezultāts var būt tāds, kad uz to reaģēs augstāk stāvošā tiesa, kā izteicās man blakus sēdošais advokāts senāts, jo pēc šīs tiesas ir vispirms augstā krimināla lieta augstākās tiesas palāta, un pēc tam vēl ir senāts,
Krimināla lieta departamenta, augstākās tiesas, senāta krimināla lieta departaments. Un viņi absolūti reaģē uz jebkuru likuma pārkāpumu. Tā kā es esmu pārliecināta, ka tās kolēģis arī, kas man blakām sēdēja un pieminēja tur to piemēru, ja, citā lietā, ka šeit, ja tiesa turpinās braukt uz priekšu, nevar braukt uz priekšu ar sabojātu automašīnu, ar galīgi greizi sabojātu automašīnu. Ja viņa brauks uz priekšu, tad viņa arī iebrauks tur, kā acīm redzot, augstāk stāvošās instances, kur būtu kvalitatīvi, ļoti kvalitatīvi juristi, tie ņems un atcels šo spriedumu. Ar to arī viss beigsies. Un ja tie neatcels, tad 100% atcels Strasbūras tiesa. Un Latvijai uzliks par likuma pārkāpumu maksāt milzīgu naudu. Tās būs rezultāts. Paldies.